Sveiciens visiem! Šodien mūsu rokās ir jaunākie Apple flagmaņi iPhone 17 Pro un Pro Max. Ja gadījumā neesi vēl noskatījies unboxing video šiem telefoniem, tad droši ej to noskaties. To varēs atrast manā kanālā. Bet mēs šodien apskatīsim, kas tad šajos telefonos ir uzlabots, kā viņi lietošanā jūtās pēc pirmajām 3 dienām, un tāpat es izteikšu savas domas par vai un kad tev vajadzētu upgreidoties uz jaunajiem iPhoneiem. Sāksim ar dizainu. Un kā tad savādāk ir uzbūvēts šis telefons? Pirmā lielā izmaiņa – jauns alumīnija un stikla monobloks, kas padara telefonu izturīgāku un rada vietu lielākai baterijai. Man personīgi ļoti patīk, un arī samazinātā stikla aizmugure šobrīd samazinās risku viņu tik viegli sasist. Plus noteikti remonta izmaksas samazināsies. Kameras moduls vairs nav kvadrāts, bet horizontāla kameras josla, kas noteikti izskatās modernāk un ļauj atsevišķas detaļas pārvietot augstāk telefonā, iegūstot vietu citiem upgradeiem. Viens mīnus gan ir jaunajam izskatam. Ņemot vērā šos asos kameras stūrus un veidu, kā tiek iegūt krāsa šiem telefoniem, uz stūriem krāsa pie mazākās pretestības neturēsies un kritīs nost. Tāpēc, diemžēl, ja jums ir zilā versija bez maciņa, šīs vietas izskatīsies vienkārši drausmīgi. Pats displejs īsti mainījies nav. Tas ir Super Retina XDR OLED 120 Hz ProMotion Always On displejs. Šobrīd displejs būs ar 3000 nits spilgtumu, kas noteikti ir spilgtāks un būs vieglāk telefonu lietošana ārā apstākļos vai tiešā saulē. Ne tikai dēļ uzlabotā spilgtuma tas ir, bet arī dēļ antireflektīvā pārklājuma, kas palīdzēs pret atspīdēšanu. Šeit gan es gribu piebilst, ka šis vēl aizvien nav tikpat labs pārklājums, kāds ir konkurenti. Man pašam svarīgākais noteikti ir kameras. Negribētos, ka tādam ikdienas fotogrāfam būs baigās izmaiņas, bet šobrīd visas 3 Pro kameras ir 48 megapikseli, kas ir upgrades. Tāpat ir izmaiņas, ka vairs nav bāzē 5x zooms, bet 4x zooms. Bet neļaujieties būt maldināti. Pateicoties uzlabotajai kamerai, pat tad, kad iezumosiet līdz 5x, šī kvalitāte būs labāka nekā iepriekš. Un, protams, lielākais update visiem selfie mīļiem. 18 megapikseli priekšējā kamera ar centra stage funkciju spēj pielāgoties gan vertikāli, gan horizontāli, nemainot telefonu virzienu. Video režīmos Apple turpina spiest uz funkcijām, kas noteikti nav svarīgas parastam Instagram vai TikTok lietotājiem. ProRes RAW formāti, Dolby Vision, 4K 120 kadri, ar genlockiem un citiem brīnumiem, kas vairāk iedarētos filmēšanas laukumā, nevis telefonā. Bet ir lieta, kas beidzot ir sasniegusi iPhone, ko jau sen varēja izmantot Samsung lietotāji. Tā ir dubultā filmēšana. Tas ir tā, ka es varu gan nofilmēt savas emocijas, gan arī to, kas notiek kameras priekšā vienlaicīgi. Labdien, dārgie draugi, tāds mēs te redzam, kāds puķītis te aug, jā, smuks, jā, viss labi. Nu, kamera jau super. Mums arī silraks ir. Pašā telefonā iekšā jaunais A19 Pro procesors, kā parasti mazliet jaudīgāks, mazliet gudrāks, mazliet baterija mazāk rijošs. Negribētu teikt, ka kaut kāds tāds wow uzlabojums, bet vienmēr kustamies uz priekšu. Priecēju, ka par 50% ir pieaudzis RAM, un tavu telefonos ir 12 GB, kas noteikti palīdz gan multitaskingam, gan ar kaut kādām nākotnes aplikācijām, kurām vajadzēs RAM vairāk. Apple sola šiem telefoniem līdz šim ilgāko baterijas darbības ilgumu Pro sērijas telefonos. Sakot, ka Pro Max spēj atskaņot video saturu gandrīz 40 stundas, bet mēs zinām, ka realitātē parasti ir mazliet savādāk nekā atslēgt visas baterijas rijošās funkcijas, uztaisīt telefonu vienkārši par video playeru un ielikt rezultāts. Tāpat priecēju, ka bezvadu uzlāde būs arī mazliet ātrāk un ar vadu 50% bateriju varēsiet uzlādēt 20 minūtēs, kas ir diezgan iespaidīgi. Tāpat šos telefons beidzot ir sasniegusi Vapor Chamber dzēsēšanu, kas nodrošinās labāku veiktspēju un samazinās pārkaršanas risks. Kopēji gribēju teikt, ka dēļ kameru upgradeiem šis ir viens no lielākajiem soļiem pēdējos gados Apple telefoniem. Bet tāpat negribētos teikt, ka šeit ir kaut kas revolucionārs. Laikam jau, diemžēl, mūsdienās to ir grūti izdarīt, un visi slīpē detaļas pa milimetriem. Tagad mazliet manas domas par to, kad un kā vajag upgraidot telefons.
Pirmais, ko gribu piebilst, šis laikam būs pirmais gads, kad parastā iPhone 17 versija, kur man nav, ir iegūst ļoti daudz labumu no Pro versijām, un ja man vajadzētu vienkārši ikdienas telefonu, es izvēlētos viņu. Bet vairāk par parasto 17. es noteikti pastāstīšu atsevišķā apskatā. Otrais. Es parasti telefonu pērku vienreiz 2 gados, neskatoties to, ka man ir darbam vajadzīga gan labāka baterija, gan labāka kamera. Tiešām uzskatu, ja nenotiek kaut kas revolucionārs industrijā, upgradeoties katru gadu nav ne mazākā iemesla. Tik cik varbūt bārā mazajām pablatot, ka tāpat kā tā žurkārā ir līzingā, tā arī katru gadu tu ņem jaunu telefonu līzingā. Ja tev ir vecāks telefons par iPhone 14, tad noteikti vajadzētu apsvērt iespēju pāriet uz jaunāko modeli. Vai varbūt naudas ekonomijas nolūkos paņemt mazlietot vai jaunu iPhone 15. Ja tev telefons ir tiešām nepieciešams darbam un tev vajag šīs kameras, tad laikam jau var arī padomāt upgradeoties jaunos 16. sērijas. Bet tur noteikti ir jābūt finansiāli pamatotam lēmumam. Bet es laikam to līdz galam neieteiktu. Bet ja tev ir 15. sērijas iPhones un tev tiešām nepieciešams darbam gan šis zooms, gan baterija, tad es teiktu, ka pārēji ir diezgan pamatot un nepieciešami. Paldies, ka skatījāties šo video. Šobrīd strādāju, lai iespējams dabūtu uz apskatu gan iPhone 17, gan arī iPhone Air. Nevar nokomentēt, cik ātri tas notiks, bet kad notiks, noteikti būs arī apskats. Lai tev lieliski diena un tiekamies! Tāpat noteikti paldies Bit Latvija par ātro telefonu sagādāšanu. Gribu gan piebilst, ka šī nav reklāma un par telefoniem samaksāt pilnu cenu.